Šī ir slepena ražotne, kas gatavo produkciju frontei, un mēs nevaram nosaukt, kur atrodas šī vieta. Tas speciāli viss fons ir melns, lai nevarētu identificēt. Bet šeit strādā ļoti, ļoti elastīgi, un atkarībā no tā, kāds pieprasījums pienāk no frontes līnijas, to arī šeit ražo un ir spējīgi šeit izprintēt, apmēram, 1000 dažādu veidu produktu. Piemēram, šis viss ir izdrukāts. To visu te brīvprātīgie bez maksas maketē un izgatavo uz mūsu printeriem. Iekārtas mēs iepērkam gan paši par savu naudu, gan arī daudz ir no ziedojumiem. Arī pateicoties kopienām Eiropā, ASV un citur pasaulē. Mēs visi ir vienam cilvēkam, organizmam, Mēs visi esam viens kopīgs organisms, kas strādā uz uzvaru. Un tieši šeit mums darbojas kā kuru reizi kādi 3, 7 vai 12 cilvēki. Katra šāda vienība ir atsevišķa, jo decentralizācija pati par sevi ir veids, kā nodrošināt slepenību. Todien te strādā brīvprātīgie students Serhijs un viņa kolēģis Vladislavs. Abi ir tā sauktie Ukrainas iekšējie bēgļi, kam okupācijas dēļ nācies pamest mājas un pārcelties uz šo Ukrainas apgabalu. Vladislavs nesen pārcietis insultu, paralēli gan ārstējas, gan arī strādā. Te top dronu lādiņu apvalki. Boje snariadi, kotri kriplētsa horizontāļno. Ir lādiņi, kas tiek piestiprināti horizontāli, tādi ir mazākiem droniem, un ir lielajiem droniem, kā piemēram šis, ka to pielādē, tas svar 4 kilogramus, un tos uzkabina pa 4 vai 6 gabaliem, un tie tiek izvietoti vertikāli. Šis ir drona platformas, kas pieprasītas dažāda augstuma, lai piezemējoties vai paceļoties uz lauka Ukrainas stepēs, drons neieķertos garā zālē vai dziļā sniegā. Šis būs spektra analizators, ar ko dažādus ienaidnieku lidaparātus varēs pamanīt līdz 3 km attālumā. Tas top gan no izdrukātām detaļām, gan arī no lielveikalā nopirktām. Te ražo arī dažādus granātu un mīnu maketus, lai palīdzētu gan atmīnētājiem, gan karavīriem, gan civiliedzīvotājiem tos pazīt. Te ir slazda makets. Tādus slazdus ir aizliegts lietot. Bet Krievija tāds izmanto pret mūsu karavīriem frontes līnijā. Arī šī ierīce ir aizlieta. Darbības princips ir tāds, ka pēc tam, kad to nomet, nolec vāciņš un tā nostājas šādā veidā. Tā pildīta šķembām, un tā var uzsprākt pat tad, ja tai tikai pietuvies. Serhijs stāsta, ka visas vajadzīgās prasmes, gan ražošanu, gan piegāžu loģistiku šeit apguvis 2 mēnešu laikā. Es stingri nolēmu iesaistīties šajā komandā, lai tādā veidā pātrinātu mūsu uzvaru, un lai nesēdētu malā un negaidītu. Vajag kaut ko darīt, tas man bija galvenais. Tādēļ, ka ar ticību uzvarā ir par maz, ir vajadzīgs reāls darbs. Tas, ka manas studijas saistīts ar kaut ko pavisam citu, nenozīmē, ka es nevaru nodarboties ar šo. Pie mums te strādā ļoti dažādi cilvēki. Es, piemēram, zinu frizierus. Frizieri arī strādā frontē un izgatavo visas šīs lietas. Perukarīv, jēki drukuju dļa ZSU, takī visi rīzdi štūki. Ti možeš zbrāt... Un tu vari savās mājās no detaļām izgatavot dronu. Pēc tam ir dienesti, kas to pārbauda, jo mēdz būt gan brāķis, gan cilvēciskas kļūdas, kad mazums esi kaut ko pievienojis ne tur, kur vajag. Un kad drons ir pārbaudīts, tas jau nonāk frontē. Naša komanda, nākamais projekts naš būs zborka dronu. Mūsu komandai nākamais projekts būs dronu ražošana. Esam jau nogājuši diezgan garu ceļu. Mūsu drons ir jau pēc NATO standarta certificēts. Mēs ļoti meklējam investorus, lai paplašinātu ražošanu. Tā ka šai ziņā ir ļoti vajadzīga palīdzība. Esošo ražojumu noliktava ātri tukšojas, pildot frontes vajadzības, un pat laban viņi bažīs, vai pietiks izējmateriāla plastmasas, ko vajag vismaz 5 tonnas mēnesī tikai šai vienai ražotnei. Lidita Krenbēga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Ukrainas.